Re, viss ēters ir te! Ziņās jau esam vēstījuši, ka pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā Eiropas Savienības valstis un arī citas ir piemērojušas Krievijai dažādas sankcijas. Tāpat vakara Brisele ziņoja, ka pastiprinās ekonomiskās sankcijas pret Baltkrieviju, kas atbalsta Krievijas uzbrukumu Ukrainai. Kāda ietekme sankcijas pret abām valstīm atstās uz Latvijas ekonomiku? Par to šobrīd saruna ar ekonomikas ministru Jāni Vitenbergu. Labrīt! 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 Ja runājam par laiku, kad kara darbība notiek Ukrainā, tā jau ir nedēļa šobrīd. Kāds ir uzņēmēja piedāvātais atbalsts šajā laikā? Nu, kādi ir tie pēdējie dati, ko apkopojas ekonomikas ministrija? Nu, uzņēmējs, teikšu, izrāda lielu interesi palīdzēt Ukraiņiem dažādos veidos. Un vairāk kā 1200 uzņēmumi ir pieteikušies un pauduši gatavību gan nodarbināt Ukraiņu bēgļus, kas varētu ierasties Latvijā. Vairāk kā 6000 šādus cilvēkus būtu iespējams nodarbināt. Arī gatavi ziedot dažādus produktus, pārtikas produktus, degvielu, higiēnas preces un arī gatavi izmitināt šos cilvēkus, ja būs tāda nepieciešamība. Tā kā interese, teikšu, tā ir milzīga. Arī uzņēmēji ir tādi, kuri ir nākuši klajā ar diezgan lielām finansiālām summām, kuras ziedos Ukrainai. Tā kā es teikšu, ka par spīti tām problēmām, kas mums ir bijušas pašiem pēdējo gadu laikā ar Covid un visu pārējo, ja, tad tiešām tas ir pat, nu, jāsaka paldies visiem, kuri iesaistās, un tā interese, kā jau teicu, tiešām ir liela. Jā, tiešām visu cieņu arī uzņēmējiem, kuri aktīvi arī finansiāli palīdz. Par to, ka bēgļi ienāks Latvijā, ir skaidrs, cik daudz vēl nezinām, tas, ka gan jau daļa no viņiem tiešām arī meklēs darbu, tas arī ir skaidrs. Darba roku Latvijā trūkst, uzņēmēji par to sen ir sukstījušies. Divi būtiski jautājumi. Viens, steidzami noteikti ir zināmi likuma grozījumi jāveic, lai atvieglotu Ukraiņu nodarbināšanu. Otrs, izskan jautājums, nu vai nebūs tā, ka Ukraiņi apstākļu spiesti būs gatavi strādāt par mazākām algām, un tad līdz ar to arī to algu līmeni spiedīs uz leju? Pirmais, piekrīt, ka ir nepieciešams mainīt šo likumu, un arī to kolēģi jau šobrīd dara, ja, un tas tiks pieņemts, lai būtu iespēja nekavējoties šiem cilvēkiem uzsākt darbu, pašiem arī nodrošināt iztikšanu, un šeit Latvijā palikt tik ilgi, cik tas būs nepieciešams, ja, šīm ģimenēm. Un par darba algām arī ar LIA kopā ar kolēģiem mēs esam izveidojuši tādu kā vadības centru, ja, kur uzņēmēji pauž to esošo situāciju, kādas viņiem ir problēmas strādājot ar Krievijas un Baltkrievijas tirgiem, arī ar Ukrainu, lai mēs spētu arī palīdzēt. Un tur arī ir iespēja pieteikt šīs potenciālās vakances, cik būtu iespējams cilvēks nodarbināt šīs darba vietas. Un tad arī uzņēmēji pretī norāda to samaksas slieksni, ja, kādu viņi spētu šiem cilvēkiem nodrošināt. Ja, tā kā to mēs šajās apstākļos noteikti nevaram pieļaut, ja, ka šos cilvēkus ir atbraukuši, kas ir izmisumā, nodarbina tur būtībā par ļoti, ļoti niecīgu samaksu. Tad tas tiek koordinēts? Jā, protams. Lauksaimnieku organizācijas pie mums jau ilgāku laiku sūdzas par darba roku trūkumu no trešām valstīm. Šo iespēju piesaistīt no trešām valstīm viņus arī šajās nozarēs. Jūs partijas pārstāvētais ministrs Kaspars Gerhards. Nu, šķiet, šobrīd valdībā nav tāda vienota lēmuma, ja, par šo. Vai tiešām varētu šo trešo valstu pilsoņu arī nonākt lauksaimnieku organizāciju paspārnē un strādāt tur, lai darba rokas netrūktu? Nu, šeit netiks dalīts par konkrētām nozarēm, kurās tad šiem cilvēkiem atļaut strādāt, kurās neatļaut. Ja tad uzņēmēji pieteikušies no dažādām nozarēm, tā skaitā arī no šie lauksaimniecības uzņēmumi. Un arī, nu, ja cilvēkiem būs vēlme šiem atbraucējiem strādāt lauksaimniecībā sezonas darbus, piemēram, ja tad noteikti to viņi varēs darīt. Jā, bet nu skaidrs, ka sāpīgas sankcijas Krievijai, Baltkrievijai nozīmē sāpīgas sankcijas arī otrai pusē, tas nozīmē arī mums. Šobrīd ir jau konkrēti aprēķini, cik sāpīga finansiālā izteiksme tas būs Latvijas uzņēmējiem. Jūs minējāt, ka karš ilgst ilgāk nedaudz par vienu nedēļu, ja, un tas, kā situācija mainās, tas ir tiešām ļoti strauji, ja, un vēl aizvien tā situācija ļoti, ļoti neparedzama. Un tas, ko mēs redzam no savas puses, ja, tad arī runājot ar uzņēmējiem, interesanti, ka pirmajā dienā, kad šis karš bija sācies, es biju sasaucis tautsainiecības padomi, un uzņēmēji, dažādas organizācijas, visi kā viens norādīja, ka šādas sankcijas ir nepieciešamas, tās nevar būt par lielu, ja, un ja sākumā likās, ka tiešām
no tām sankcijām nāca varbūt Eiropas valstu līderi ar tādiem lozungiem, ka tās tiek iedarbināts, bet reāli paskatoties, tur nekā nebija, tad šobrīd nu, tā pakotne tiešām ir visaptveroša, ja, gan finanšu sektors, konkrēti cilvēki, lidojumi būtībā Krievija ir izolēta, ja, un no mūsu puses Krievija no Latvijas puses ir gan eksporta, gan importa partneris top 5-niekā, ja tā var teikt, un tās nozares, kuras šobrīd eksportēja uz Krieviju, tā ir pārtikas ražošana, stipri alkoholiskie dzērieni, farmācijas uzņēmumi, kur arī vēsturiski ir bijis liels šis noiet tirgus un arī no cits nozares. Un tas, ko mēs daram, palīdzam ar lielā starpniecību viņiem atrast jaunas eksporta tirgus. No, tas gan nav tavs sitiena noteikti, vai ne? Protams, tas nebūs viegli un arī šajā anketā viņi norāda, ka tā palīdzība, kas viņiem būtu nepieciešama, ir iespēja piedalīties dažādās izstādēs starptautiskos pasākumos, gan digitāli, gan attālināti. Prezentēt sevi, iepazīstināt ar sevi, bet jaunie produkti, kā arī... Pārtraukšu jūs, tomēr būtiski jautājums tīri tāds praktisks. Ļoti daudz naudas jau ir iztērēts valsts atbalstos Covid ierobežojumu dēļ uzņēmējiem. Tiešām pabalsti, granti dažādi ir izsniegti, tur ir daudz 10 miljonu. Vai šobrīd tiek vispār apspriesti iespēja, ka valsts kaut kādā veidā varētu kompensēt arī tos zaudējumus, kas radīsies no sankcijām, un vai šobrīd jau tas tēriņu līmenis ir tik augsts, ka ļoti iespējams tāda iespēja nebūs. Nu, iepriekš jau ir daudz runāts par to, ka Krievija un Baltkrievija tas ir nestabils sadarbības partners un arī uzņēmējiem veicot šo darbību, šie riski noteikti bija jāizvērtē. Jā, vai ne? Drīzāk. Nu, es saku, ka mēs palīdzēsim to, ko uzņēmēji norāda ar šīm izstādēm, starptautiski arī iespējami produktu certifikāciju. Bet ar tādu naudas kompensāciju visticamāk, tad nu, ne? Kaut kādu grantu atbalsti un tik plašu, varbūt kā tas bija Covid laikā uz apkalpojušo sfēru, tad šobrīd noteikti nav plānota. Krievijas sāktais karš Ukrainā izraisīs energoresursu, tā skaitā gāzes cenu pieaugumu Eiropas Savienībā un naftas cenu pieaugumu pasaulē. Kāda situācija pat labam ir ar gāzes piegādēm? Gāzes šī situācija mums ir stabilāka kā vairums Eiropas Savienības valstu. Ja, vairāk kā 5 šīs teravat stundas gāzes ir šobrīd pieejamas Inčukalna gāzes krātuvē. Tas ir vairāk kā mēnešiem. Saprotamā veidā. Mēs nesaprotam teravat stundas. Tad es teikšu tā, tad gāze turpmākajiem mēnešiem šai apkuras sezonai ir pieejama un tur viss ir kārtībā. Apkuras sezona tūlīt beigsies, faktiski. Bet, nu, pāris mēneši vēl ir palikuši. Tam pietiek vēlāk. Tam pietiek un tas, ko arī valdība darīja, tad uzticēja Latvenergo, deva uzdevumu iegādāties sašķidrināto gāzi, starptautiski meklējot to, izmantojot arī citus avotus un Norvēģija, Amerika, Katara. Tur šobrīd jau ir noslēgti līgumi? Nu, viņi teikšu tā, viņi ir tādā finiš taisnē. Un, kad tiks noslēgti? Nu, grūti komunicēt. Vakarā vēl bija saruna ar Latvenergo, un viņi atzina, ka tu līt jau būs, bet te, lai varbūt dotu tādu mieru cilvēkiem, mūsu gāzes patērētājiem, tad te mēs runājam par periodu, kas būtu pēc šiem mēnešiem līdz vasaras beigām, arī iegādāties pilnu apjomu, arī Latvenergo būtu nodrošināts līdz nākamās apkuras sezonas beigām. Ja, tā kā tas, ko mēs darīsim, mēs esam paudzrī to arī publiski, ja, maksimāli daudz gāzi iepirksim no citām valstīm, ja, tā kā ejot prom no šīs atkarības no Krievijas resursiem. No kurām valstīm konkrēti? Nu, tie būs izsludināti plašu konkursu, un, kā teica, ir pieteikušās valsts gan no Amerika, Norvēģija, Katara, tā ka tas spektrs ir gana plašs, un labi, ka tā situācija ir sākt risināt laicīgi, un būs iespējams arī pēc tam skatīties, kas notiek, kādas ir sankcijas, kādas jauna virzieni, lai arī būtu vēl iespējams papildināt. Šodien Latvenergo ziņos par tātad plāniem attīstīt vēja parkus. Cik drīz šie plāni varētu tikt sākt arī tiešām īstenoti? Mēs kādu jau, es teiktu, vairāk kā pusgadu strādājam pie šī ambiciozās Latvenergo stratēģijas, kur plāns ir dubultot saražotās elektroenerģijas jaudas, un tā ir liela problēma, ka Latvijā elektroenerģija tiek saražota 70% aptuveni no tā daudzuma, ko mēs paši patērjam. Tātad mēs neesam energo neatkarīgi, un tieši šie virzieni kā saules parki, gan vēja parki ir tas, kuros Latvenergo ir gatavi aktīvi iestartēt un liekot kopā divus resursus, kas pieder mums kā valstī, divus kapitāla sabiedrības, Latvijas valsts mežus un Latvenergo. Šis iegūms būs daudz lielāks sabiedrībai rēķina veidā, gan arī valstī saņemot ikgadējas dividendes no šiem uzņēmumiem. Pirmās turbīnas, kad varētu sākt griezties? 5 gadi izskan reāls termiņš?
Es teiktu, ka mūsu mērķis ir ātrāk un tiešām tagad pēdējā nākamā šī fāze būs izšķiroša, cik ilgā laikā mums izdosies saskaņot un izveidot šo kopuzņēmumu šīm divām mūsu tik ļoti svarīgajām kapitāla sabiedrībām. Ņemot vērā, ka jūs pārstāvat Nacionālo apvienību, partijas Saeimas deputāti rosina lielai daļai Krievijas pilsoņu anulēt uzturēšanās atļaujas Latvijā. Daudz šo kritizē norādot, ka tas var šķelt sabiedrību un var ciest arī tie cilvēki, kuri ir atraduši patvēru, nu, piemēram, bēgot no tā paša Putina režīma. Kāda ir jūsu nostāja? Noteikti šāda grozījuma ir jāskata Saeimā, un tas, ko jūs minējāt par konkrētiem cilvēkiem, disidentiem, kas ir bēdas no režīma, noteikti arī var izskatīt un uz šīm personām šo neatiecināt, bet, kā jau teicu, neviena šīs sankcijas šajos apstākļos nevar būt par smagu. Galvenais mērķis ir izbeigt šo kārtdarbību un likt justies arī režīmam pietuvinātiem cilvēkiem, arī Krievijas sabiedrībai, ka nu īsti normāli un viss kārtībā pasaulē nav. Tā kā, jo vairāk cilvēku redzējums tagad pilnīgi katrs termiņu uzturēšanās atļaujas īpašnieks tiks pārbaudīts. Speciāli ilgi. Nu, ļausim šo jautājumu diskutēt Saeimā, ja, bet tas, ko es teicu, ka nebūtu pieļaujama situācija, ka režīmam pietuvināt cilvēki izbaudu vasaru, teiksim, Jūrmalā, izklaidēju šeit un brīdī, kad notiek kara darbība Ukrainā un tiek īstenots zvērības par tautu. Jā, vēl mazāk pieļaujama noteikti būtu situācija, ka tā teikt, Putina režīma disidenti, kuri šeit Latvijā ir atraduši patvērumu un pauž arī ļoti atbalstošu nostāju Latvijai, kaut kādā veidā tiek apdraudēti. Es gribētu teikt, ka ar šiem cilvēkiem noteikti viss būs kārtībā un ir iespējams piemērot konkrētas normas arī viņiem, bet uzreiz sākotnēji teikt, ka tas nav iespējams un to nevajadzētu darīt, jo varētu būt konkrēts seks. Saeima to izskatīs, tur piedalās no dažādām partijām cilvēki arī sēdēs, tā ka noteikti ir šie virzieni. Un to, ko teica arī, ka neviena sankcija šeit nevar būt par smagu, jo gan jāliek Krievijas šiem valdošajam režīmam, gan arī sabiedrībai saprast, ka nu, tas ir nu, zvērīgi, ko šobrīd izpilda šis režīms. Jā, nu ko. 1. marts atnāca ar Covid ierobežojumu mīkstināšanu, tas, ko mēs tik ļoti gaidījām, bet, diemžēl, pasaule mainījās īsi pirms tam, un tas palika nu, tādā paēnā pilnīgi noteikti, jo izrādās, ka ir daudz, daudz svarīgākas lietas, par kurām mēs pat nevarējām iedomāties. Mēs ceram, ka atvieglojumi nu, vismaz ļaus uzelpot uzņēmējiem, protams, darbs vairāk mazāk atgriezīsies kaut kādā normālībā. Par to runāsim nākamreiz. Paldies par sarunu. Ekonomikas ministrs Jānis Vitenbergs šorīt.